Un ciao, Vicente, sono la foto e vedi! Un ciao, dobbiamo buscarti a episodio, zirde a tittico, pare di carte a episodio. Uni, divi, ja, uni, taka, crazy face, ka, jūs redzat. Šitas zeltenais ir ar pineapple, ar ananasu. Un šis ir ar ābola garšu. Es domāju, es ar ananasu sākšu. Šitā es gribu pārbaudīt, kā viņi garšu, karoče. Karoče, jātaisa vaļā. Mēs sākam taisīt vaļā. Es gribu zināt, kā viņi no sākuma tā kā smirdēs. Pietiek, ka es esmu cilvēki. Nu, ar tādiem nepiedienīgiem vārdiem. Es nevaru attaisīt. What the fuck? What the fuck? Te ir tik tā aizprostots. Kroči, tad mēs atgriezīsim. Es attaisīju O. Ko ananas smaržu. Iepakojums, kā jūs redzat, iepakojums. Noteikti epilam būs zaļveidīgs. Skatieties, kur ir papīriņš. Oi, kur ir papīriņš. Jāiet ar stāju. Ej, tu nost! Viņi ir tik cieti! Līdzīgos iepakojumos šerberts kaut kāds. Tik pats siets. Labi, es gribu nobaudīt šito. Viņi bija grūti sakošanas. Nebija baigi spēcīgs, bet es atceros Apple. Es jau attaisīju. Apple bija ļoti spēcīgs. O, kā smaržo. A, ne, iepakojums ir caurspīdīgs. Tā koņa tikai tāda krāsē. Taisam. Vaļā. Redzat, kāda zaļa. Un cito ir skāba. Ej, tu nos. O! Šis bez skābi. Šis bez skābs. Ok. Ļoti labs tā kā dizains, kā jūs redzat. Ļoti labs. Man tas, kā ananās, negaršoja. Manā veikalā viņš maksāja 3,9 centi, jeb apaļojot 40 centi. Man liekas, vod ko es pirktu. Es tā kā Latvijā neesmu redzējis, iegāju veikalā, tikai čipsus gribēju nopirkt un pamanīju šito un, nu, sapratu, jāuzfilmēja vidīgs. Un jā, nu, nav baigi slikti. Es nezinu, vai viņi ir jauni. Tā kā nav rakstīts, ka viņi būtu jauni tā kā. Ne, izskatās, ka nav rakstīts. Ne, nav rakstīts, ka jauns, bet man liekas, šī ir kaut kādi jauni. Bet, paldies, ka jūs skatījāties šito videoklipu. Un atā!